Tātad Ilons Masks apsver iespēju iegādāties apvienoto karalisti. Jā, Angliju un internets iet sviestā. Kā tad šis viss stāsts sākās? Babylon Bee, ar kuru lielākā daļa no jums droši vien jau ir pazīstami kā ar pilnībā satīrisku vietni, kas izmanto humoru, lai izceltu svarīgus politiskus jautājumus, uzrakstīja šo rakstu. Ilons Masks iegādājas apvienoto karalisti, lai tur nodrošinātu vārda brīvību. Tagad tiem, kuri nezina kontekstu, patiesībā tieši Babylon Bee ieraksts tika izdzēsts un viņu kontu atteicās atjaunot. Tas bija viens no iemesliem, kāpēc Ilons Masks sāka apsvērt X iegādi toreiz sen atpakaļ. Un uz šo ierakstu, kas atkal acīm redzam ir joks, Ilons Masks atbildēja jautājot, cik tas maksā? Šim tvītam tagad ir vairāk skatījumu nekā pašam rakstam par to, ka Ilons Masks apsver apvienotās karalistes iegādi. Un kā jūs varat iedomāties, internets ir pilns ar memēm, nebeidzas, jo cilvēki to nespēja izturēt. Kontekstam ir tāds, ka, protams, Ilons Masks nopirka X, un mēs tūlīt parunāsim, kāpēc viņš to izdarīja, bet arī tas, ka apvienotā karaliste burtiski atceļ vārda brīvību tik neprātīgā veidā. Viņiem ir visvairāk arestu par ierakstiem sociālajos tīklos, manuprāt, nekā jebkurai citai valstī pasaulē šobrīd. Un viņai cenšas apspiest to, cik vien iespējams. Es domāju, cilvēki ir pārbijušies paust savus viedokļus, izteikties pret politiskajām partijām, izteikt jebko tiešsaistē. Kas varētu tikt uzskatīts par pretrunīgu? Pret imigrāciju vai pret terorismu, kas pats par sevi ir absurdi, vai jebko pret kreisajiem, jo tas uzreiz var novest pie āresta par terorismu vai tam līdzīgi. Tas ir neprāts. Un Ilons Masks tam ir pievērsis uzmanību un to izcēlis. Viņš ir izcēlis stāstus par bērnu seksuālās izmantošanas bandām, kas notiek apvienotajā karalistē, par islāma pārņemšanu, pakistāniešu problēmām un tā tālāk un tā tālāk. Un tagad viņš ir izdarījis šo, un atkal cilvēki to nespēja pieņemt. Es domāju, paskatieties šo video, ko Ilons Masks tikko pārpublicēja. Behave. Es domāju, drosme, kāda šim puisim ir, lai publicētu šo neticam. Labi, pietiek ar šo, jo, protams, ir daudz tehnisku jautājumu par to, vai Ilons Masks tiešām var nopirkt valsti. Un ja jūs zinat, cik lielos parādos ir apvienotā karaliste, tas droši vien nemaz nav tik sarežģīti izdarāms. Bet, protams, es vienkārši pārspīlēju un jokoju, jo jā, valsts iegāde ir ļoti sarežģīta lieta. Un nav nemaz skaidrs, ka tas ir kaut kas, ko Ilons Masks varētu izdarīt. Bet doma šeit ir tā pati. Doma šeit ir ārkārtīgi svarīgi, jo tas, ko viņš cenšas pateikt, ir tas, ka kaut kas ir jādara, ir nepieciešams pārmaiņas. Un internets viņam piekrīt, ka tu uzzini, ka apvienotās karalistes iegāde tev izmaksās tikai pāris miljonus kazu saskaņā ar Fox News. Au. Tā ir atsauce uz islāma pārņemšanu apvienotajā karalistē. Te ir vēl viens no tiem briesmīgajiem mīmiem, vai ne, kur parādās Ilons. Velsa! Šāk, cik maksā visa apvienotā karaliste? Es ņemšu Angliju, Skotiju, Velsu, akcentus, lietu, rindā stāvēšanas kultūru, visu. Nosauc savu cenu. Dogecoin, Tesla akcijas, vai arī es vienkārši varu tev pārskaitīt caur Venmo. Maska kungs, apvienotā karaliste nav pārdošanā. Tā ir suverēna valsts, nevis viens no jūsu tiešsaistes iepirkumu groziem. Labi. Un ja es to vienkārši iegūstu, naidīgi pārņemšanu, es to pārdēvēšu par X karalisti. Absolūti vārda brīvība visiem. Burstē tagad būs izvēles. Turklāt es pārvērtīšu Big Ben par milzīgu X. Nekādā gadījumā tas ir absurdi. Kronis neiesaistās sarunās ar paskatieties uz šo apsveicu jūsu majestāti. Jūs tikko pieņēmāt noteikumus un nosacījumus. Apvienotā karaliste tagad ir brīva uz visiem laikiem saskaņā ar X pakalpojumu sniegšanas noteikumiem. 69. punkts. Visas monarhijas kļūst par X Corp meitas uzņēmumiem. Laipni lūgts ģimenē čak. Tikko bez maksas ieguva apvienoto karalisti čats. Jauna valsts pievienota. Kurš vēlas kļūt par Skotijas gubernatoru? Sūtiet savus CV atbildēs. Protams, tas izsmēja Ilonu Masku un tas izsmēja princi Čārlzu, karaļu Čārlzu. Un jebkurā gadījumā šeit tas ir no Lorenza Foksa. Lielbritānija viņam būtu parādā naudu. Tik nopietna ir mūsu situācija. GB politikas Ilons Masks ir jautājis, cik daudz maksātu nopirkt apvienoto karalistu un ieviest vārda brīvību. Atgādinājums visiem, kāpēc viņš savulaik nolēma iegādāties X. Iemesls, kāpēc es uzskatīju, ka ir svarīgi iegādāties Twitter, bija tas, ka es tiešām varēju sajust, ka loks savelkās.
Bija šokējoši, ka viņi apturēja amatā esošu prezidentu kontu. Tas ir neprāts. Un es domāju, ka tas bija tikai laika jautājums, kad viņi apturētu arī manu kontu. Un esmu pārliecināts, ņemot vērā to, ko es pēdējā laikā esmu teicis, viņi mani būtu apturējuši bez mazākās vilcināšanās. Twitter un praktiski visas sociālo mediju kompānijas, Google un viss pārējie, ir radikāli kreiso aktīvistu kontrolē. Tā tas arī ir. Tā ir patiesība. Kā tu vari zināt, kas ir īsts, ja viss tiek filtrēts caur radikāli kreiso San Francisco un Berklijas prizmu? Viņi vienkārši pastāvīgi manipulē ar patiesību. Es domāju, tas ir tik neticami patiesi, un mēs zinām, cik daudz stāstu mēs nevarētu redzēt, uzzināt vai par tiem dzirdēt, ja Ilons Masks nebūtu nopircis X. Un atkat, protams, ideja par apvienotās karalistes nopirkšanu ir joks, bet svarīgi ir runāt par šo tēmu. Šis cilvēks, manuprāt, vienpersoniski izglāba vārda brīvību. Viņš izdarīja kaut ko tādu, ko neviens cits patiesi nevarēja izdarīt, un viņš izmantoja savu naudu labiem mērķiem. Un es bieži pamostos no rīta ar neticamu pateicību, ka Ilons Masks ir pareizajā pusē, jo ja viņš nebūtu, mēs būtu ļoti lielās nepatikšanās. Bet viņš ir tas, kurš runā par šiem stāstiem, izgaismo tos, pārpublicē un dalās ar tiem, ļaujot cilvēkiem tos apspriest tiešsaistē, netiekot bloķētiem. Es domāju, tas bija neiespējami, un tas, kas notiek apvienotajā karalistē, ir neiespējami. Cilvēki ir pārbijušies runāt, viņi nevar izteikties, un tas ir daļa no iemesla, kāpēc tas patiesībā kļūst par ziņu, par nacionālu mērogu ziņu. Ka viņš ierakstīja tvītu, jautājot, cik maksā to nopirkt, jo cilvēki saprot, cik absurda ir šī situācija. Ir 2017. gads, un Ilons Masks gatavojas nosūtīt vissvarīgāko tvītu Twitter vēsturē. Ilons Masks saka, man patīk Twitter, un kāds nejaušs cilvēks saka, tev vajadzētu to nopirkt. Un Ilons jautā, cik tas maksā? Droši vien ne pārāk daudz. Un Ilons Masks saka, varbūt es to izdarīšu. Un kas notiek tālāk? 44 miljardi dolāru skaidrā naudā, lai visu uzņēmumu izņemtu no biržas par $54 par akciju. Ilons Masks nopērk Twitter, un tad publicē šo video. Ļaujiet tam iegrimt apziņā, saka Ilons Masks. Brīnišķīgi, Viens no viņš ir populārākajiem ļoti tvītiem visā smieklīgs. vēsturē. 1,2 miljoni patīk, 197,000 pārpublicējumu 2022. gadā. Es tikai saku, ka tev vajadzētu šādos brīžos ņemt Elonu nopietni. Un, protams, kopš tā laika viņš ir kļuvis tikai ietekmīgāks. Tajā laikā Elons Masks bija tikai centa triljonārs. Tagad viņa vērtība ir ap $1 triljonu, vai ne? Kas tad ir 100 miljardi? Un tikko notika kas jauns. Ilons Masks nopērk apvienoto karalisti, lai tur nodibinātu vārda brīvības. Tas ir interesanti. Babylon B, sapratu. Labi. Parodijas vietne. Nu, Benī, tu vari labāk. Tev vajadzēja zināt, ka tā ir parodija. Elona Maska ieraksts. Cik tas maksā? Un te nu mēs atkal esam. Sākam no jauna. Vai var nopirkt valstis? Es domāju, Epsteins pirka salas. Tā tas sākas. Vai var nopirkt valstis? Es nezinu. Vai apvienotā karaliste būtu vērta $1 triljonu? Mēms ir nenovērtējams. Ilons Masks jautā, vai viņš var nopirkt apvienoto karalisti. Tas vienkārši jāmīl. Kad tu uzzini, ka apvienotās karalistes iegāde maksās tikai... Lūk tā, viņam ir tie paši memi, kas man. Es domāju, tie ir memi, kas šobrīd kļūst populāri. Bet paskaties, redz, tā ir tā lieta galu galā. Tas nevienmēr ir par pašu darbību. Nav jautājums, vai Ilons Masks tiešām nopirks apvienoto karalisti. Bet tu izgaismo to, ka apvienotā karalistei tiešām ir jānopērk, lai varētu glābt vārda brīvību. Un es ceru, ka tieši šāda veida lietas dod apvienotās karalistes iedzīvotājiem sapratni, ka viņiem ir par ko cīnīties. Kā Ilons Masks devās pirkt vārda brīvību, nopērkot X, nopērkot Twitter, un tas bija traki. Un dažreiz ir jādara trakas lietas, lai atgūtu vārda brīvību. Protams, es nerunāju par vardarbību, un es nekad nerunāju par vardarbību. Bet ir svarīgi saprast, ka tu esi radikālā cīņā, ka tu cīnies pret kaut ko neprātīgu, kas cenšas tevi apspiest. Un ja kādam ir jāatnāk un patiesībā jāizpērk tava valsts, lai ļautu cilvēkiem runāt, tas nozīmē, ka tev ir zināms pienākums mēģināt uzlabot to no iekšienes, balsot par pareizajiem cilvēkiem, iet ārā un paust savu viedokli, pat ja tas ir biedējoši, un pēc tam runāt arī par to, kāda ir cena par viedokļu paušanu un tā tālāk un tā tālāk un tā tālāk. Šīs ir tās lietas, kas galu galā rada pārmaiņas. Un ikvienam, kurš vēlas glābt apvienoto karalisti, ir jāsāk apzināties, ka nevar gaidīt, ka Ilons Masks visu izpirks. Tev pašam ir jāveic pārmaiņas jau šodien. Paldies, ka pievērš tam uzmanību, Meta.